Interaktīvajā spēlē komponista Jēkaba Nīmaņa vadībā skolēni dzied dziesmu Dievs svetī Latviju. Aplikācija tika speciāli izveidota izstādē Valsts pirmā flīgļa stāsts, kas vēsta par Latvijas himnas tapšanas vēsturi un muzikālo instrumentu flīgili, ar kurā taustiņiem komponists Kārlis Baumanis pirmo reizi atskaņoja Valsts pirmās dziesmas melodiju. Šī rakstniecības un mūzikas muzeja izveidotā izstāde nu pat tika atklāta Latgales vēstniecībā Gors. Šī vieta, kas ir arī ļoti muzikāla un garīgi uzlādēta, ir tāda pirmā flīģeļa pieturvieta pēc muzeja, pēc iznākšanas no muzeja krātuvē. Flīģeles muzejā ir kopš 1972. gada, kad to iegādājās toreizējais Raiņa literatūras un mākslas vēstures muzejs. Bet līdz 72. Gadam flīģeļu vēsture ir arī, un tas ceļš ir diezgan raibs. Tas mums ir gan liels pagodinājums, gan arī ļoti lielas iespējas cilvēkiem stāstīt par vienu no mūsu valsts simboliem dažādos veidos. Un šeit ir iespējams piedzīvot šo stāstu līdzdarbojoties, skatot, izzinot daudz savādākā veidā. Un es domāju, tas ir tiešām brīnišķīgi, ka tas notiek valsts simtgades gadā. Tas ir brīnišķīgi, ka tas notiek Rēzeknē, kur 1917. Gadā kongresā lēma par Latvijas vienotu. Tas ir arī fantastisks veids, kā uzrunāt tieši jauno paaudzi izzināt. Flīgelis tika ražots Pēterburgas klavieru fabrikā Dieterichs 1868. Gadā, to ir iegādājies komponists Baumaņu Kārlis. Flīgeļa iekšienē joprojām ir salasāmi arī komponista atstāti iniciāļi. Atgriežoties no Pēterburgas, viņš vedis flīgeli līdzi savās mājās Limbažos, kur tas arī palika līdz 1905. Gadam. Pēc izsolis flīgelis ilgus gadus atradās privātā īpašumā pie skolotāja Jāņa Zvirgzdiņa Turaidā līdz ir nonācis muzejā. Muzejs flīģeļu ir restaurējis, uzskaņojis 2007. Gadā ar Vilmas Cīrulas līdzlību ir ieskaņota flīģeļa skaņa diskā, kuru mēs arī šodien varam šeit dzirdēt. Neatņēmama flīģeļa stāsta daļa ir tā ieskaņotās dziesmas Dievs svētī Latviju pārtapšana no dziesmas svētku repertuāra dziesmas par valsts himnu. Izstāde aicina ne tikai izsekot skaņdarba ceļu, bet arī noklausīties tās dažādos gadu desmitos un vēsturiskajos apstākļos ierakstītos atskaņojumus, kā arī izveidot savu aplikācijā spēlē Latvijas himnas dziedāšanas tests. Izmēģināt savas prasmes himnas nodziedāšanā var četrās valodās – latviešu, krievu, angļu un latgaliešu dziedājumu. Mums arī tiek novērtēts. Šāda veida spēle nav nekur citur. Tas ir diezgan eksperimentāls radošs pasākums. Ir iespēja izstāstīt savu stāstu. Mēs uzspiežam uz klopu sāku stāstu, un tad pieklusinās mūsliet mūzika. Un šobrīd ir kā stāstu stāstu, un man te rādās, ka viņš rakstās. Un vienā brīdī, ko stāsts izstāstīs, ja cilvēks nobīstās un aizbēg, viņš pats izstāstās. Šie stāsti tiks apkopoti, un, protams, tādi, kas mums liksies, ko mēs gribam izstāstīt tālāk, mēs jums ievietosim mājas lapā. Mēs tiešām dziedājām ar deksmi, mums rezultāts arī sanāca labs. Pēc tās spēles tā apraksta sanāk to, ka Kārlis ar mums lepotos, un mēs līdz pašam galam nodziedājām. Jā, tas tiešām bija foršs piedzīvojums. Ļoti saviņojošas, patīkamas emocijas un kopā ar labiem kolēģiem, tad iedrošinās vēl vairāk dziedāt, ka ļoti jauki. Es biju ļoti pagodināts, ka mēs tādu kolektīvu izveidojām, ja cilvēki pievienojās, un gribētu iedrošināt arī tos, kas nāks uz šo izstādi un arī vēlēsies iedziedāt šo Latvijas himnu. Tātad, ja nejūtaties droši vienatnē, tad droši ar kompāniju, jo tas ir, tad īstenībā tas tāds patriotiskā sajūta ir vēl lielāka, varbūt pat nekā esot vienam. Izstāde Valsts pirmā flīgļa stāsts Gorā būs skatāma līdz 10. decembrim. Pēc tam flīglis atkal tiks nogādāts rakstniecības un mūzikas muzeja krātuvē.